What's up? Tātad, čau! Es esmu laipni aicināts atpakaļ manā video. Un es tagad šodien es pastāstīšu par to, kā es ar Šifix komandu kopā došos uz Pāvilostu, kur mēs lieliska meiteņu kompānija pavadīsim kopā divas dienas un mēs mācīsimies surfot un atpūsties. Tā kā paliec ar mums un skaties tālāk! Nu, es satiku Ann-Mariju. Čau, kas vēl te ir? Mēs vienīgās. Yes, mēs esam pirmās! Mēs esam sagaidījuši jau dažus meitenes. Mēs gaidām vēl vienu dalībnieci. Mēs dosimies tālāk uz Olimpiju iepirkt kaut ko garšīgu. Mani mati ir vienkārši loild. Hi! Uzvalds labāk krīlu. Jā. Bye-bye! Tad ejam izvēlēties hidrus, iepazīties ar Inesi, ar Jāni. Jā, un ejam sākot. Mēs esam Pāvilostā, ja kas. Mēs braucam tagad pa galveno ielu. Un mēs, un Kristīna, protams, streso, kā jau vienmēr pēc tūras. Reku, te ir tā kafejnīca. Laiva, jā, šim var kafiju nākt, kas tam brokstīs. Es nākšu pēc kafijas, es ceru, ka tur ir sojas piens. Jo Circle K nav sojas piens, un es nedveru, es nevaru dzert pienu. Un tāpēc ir skumji, ka es dzeru pienu šodien. Un mēs dodamies surfot! Kā nogulties pareizi uz dēļa un izbraukt vilni. Un es neteiktu to, ka tas ir īpaši viegli. Ir diezgan sarežģīti saprast, kurā brīdī vislabāk paņemt vilni. Un kā pareizi atgulties uz dēļa, lai tu nenogāstos no tā. Tagad mēs mācīsimies ko citu. Tikko mēģinājām arī celties kājās, es secinu to, ka tas ir drausmīgi grūti. Es varu piecelties kājās. Ir īpaši, cik es saprotu, kā Ines stāstīja, ka Latvijas ūdenī, Latvijas jūrā ir diezgan sarežģīti mācīties surfot. Bet, nu, esmu ļoti priecīga, ka es varēju pamācīties kaut nedaudz. Kaut kādas basic lietas saprast, tā kā ar ko man ir jārēķinās, kad es braukšu uz Šrilanku un arī tur mācīšos surfot. Tagad es tieši papilmēt, kā braukāsies Linda, Elza un Ann-Marija un Kiki. Kā mums sanāca? Baigi labi. Esam nereāli, kas eju tad vienkārši par to, kas mums tikko notiks. Būs ļoti daudz jaunas surfers. Jā.
Mēs tagad esam kempingā un iekārtojamies. Meitenes ceļ teltis. Mūsu megatelts. Tagad mēs cepam malku. Cepam malku? Jā. Tas ir jauns koncepts. Yes. Liena kača garņiks. Jā, viss ir aizdedzies. Tas gan bija ātri. Viņš sausa taču tāpēc. Nē, pareizi saliek tāpēc. Nu tā, tagad mēs tad tā ceļamies, veļamies un žāvējam hidras. Šajien vakariņās būs sēnes ar cukīnī. Mēs tagad paēdām un mēs taisamies, mēdienas te pucējās, mēs dosimies uz spinautu, tur ir koncerts šovakar. Kas tur uzstājās? Nezinu, kas tur uzstājās. Bija kaut kas. Neatceros. Labāk šodien He has my lessons for seeing another antidote. Blesses, enjoys his sound company. Always comes twice. Blesses, enjoys his sound company. Always comes twice, twice. Would like to meet pretty. Lietus, un tāpēc mēs dosimies uz Spinautas sērfa māju un mēs skatīsimies tur filmu. Tā kā jā, lai mēs nesalītu, mēs dosimies uz savu sāku vietu. Arī kur tu būtu stāt? Stāt? Kur viņi? Nezinu. Stāt. Tātad, mēs šobrīd ejam uz teltīm un mēs te runājam par rītdienu, kā mums norisināsies rītdiena. Un rītdienas vēl diezgan interesanti laika prognozi. Anmarī, pastāsti kādu laika prognozi. Jā, būs rītīgi traks vējš, rītīgi daudz lietas. Mums un, vau. Sapainojies. Līna var turpināt. Jā, tad mēs esam... Vietējie sērp, Rīgas vietējie pavilos tieši. Teica, ka būšot viens no labākajiem viļņiem. Jē, nice. Redzēts pēdējā laikā. Un tas Baltijas jūrā nozīmē, ka būs vējens un lietains un necik nebūs no tās sēra filmas, ko mēs redzējām ar vispār. Balī pludmalēm, nekas no tā nebūs. Nav tā kā Havajās, Latvijā visi brutāli. Mazliet sado, mazo. Slapjās vēdieni, mums augstam to tā. Nu tad rītdien slapjās vēdieni, jā, gaidi mūs. Ai! Ko mēs darām? Mēs mēģinām izžāvi hidras šajā slepjā laikā. Nu vajag šito izgriezt, palīdzēs, vai? Ko tu? Šito hidras. Tu nav jēgas to hidras. Lā. Brīd, o. Labrīt, vēlreiz dublis divies un dabūjus kikī rokās. Braucam uzpildīt benzīnu. Šī nakts bija galīgi crazy, vienkārši crazy nakts. Kikī jau gulēja mašīnā, viņu nezinu. Man bija jau saizbērni. Mums bija Ulla teltī, Lindas suns. Un viņai ļoti gribēja gulēt man virsū. Un tas bija cieši, es biju cieši pie zienas. Esmu galīgi neizglēsies, bet mēs šajam brauksim sērfot atkal. Gan jau, ka būs interesantāk, jo šajam vairāk viļņi. Mūsu
tikko sāka ļoti, ļoti līt lietus. Un jā, vēl būs mans labjā hidra. Nu, viņa nav baigi slapja, bet viņa nav arī baigi savs. Es izmēģināju surfot, es jūtos vienkārši nogurusi, sāku pleci, muskuļi, kājas. Tagad došos paēst kaut ko siltu, sasildīties. Būšu nepajokam! Mēs esam nosārkojušās, nav spēka, man nav spēka noturēt šo kameru. Mēs tā esam laivā. Mēs brauksim uz Liepāju. Jā, esat Hidras, apkaļ Uģim un Sabīnē. Vēlas paldies jums, draugi, ka jūs varējāt izplīdēt uz tām Hidrām. Bet pēc tam mēs laižam uz Rīgu. Es zinu to, ka vakardien es runāju par to, ka baigie plāni un tā, un es gribēju nofilmēt ļoti daudz, sāc katru šodien, bet mums krastā bija tāds vējš, un ar ko nevajadzēja vispār labāk nest uz plutumeldu, bet mēs visi mēnes atstājām surf klubā un paņemam līdzi tikai dēļus. Un jā, es gribu paņēmu uz GoPro līdzi, bet nu, arī to es nevēlēju uzsākt budmulēt, tāpēc arī neko nefilmēju. Tie ir tiešām milzīgs vējš un cīņa ar vēju bija, man liekas, lielāk nekā ar ūdeni. Un Kristina izkrita plecs un ļoti žēl, ka tā notika. Bet viss kārtībā redziet, kā viņas turē. Jā, bet šobrīd mēs visi, kas esam mašīnā, palikušas. Mums visām sāp pleca muskuļi. Un mēs jūtamies nogurušas. Patīk, ka mums nogurums noteikti mums visām. Tā, bet es vēlos no jums visiem atvadīties. Un paldies, ka bija ar mums šajā virtuālajā surf tripā uz Pāvilostu. Un gan jau, ka mēs uztaisīsim kādreiz vēl kādu workshopu, noteikti, ka ne tuvākajā laikā, bet tā ir taisnība. Ko es tā stāstīšu, ko es jokus nemeču? Bet maybe snowboards. Bet, tāpēc par to tagad. Jā, es ļoti priecājos par visiem workshopiem, kas mums izdevās šovasar. Es jūtos super nogurusi, nu tā visa, protams, tas pozitīvā ziņā domāts nogurusi, nevis tas viss besi ārā, manas nebesi. Man ļoti patika katras workshops, nu labi, es piedalījos tikai divos, bet caur visiem video, ko es redzēju otrajā workshopā Inline Skate, es sajūtos, kā es būtu tur, apmēram tā. Un tad es jums visiem teikšu tā, arī, ko meitenes arī saka tā. Pagadiet. Tā! Nezinu, vai jūs var redzēt. Jūs nevar redzēt. O, tagad var. Čau, atā! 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 Tad jau tiekās!